šovakar raidījumā. Lielā augstuma dēļ Ķieģeļu mikrorajonā nācies pieslēgt veco katlu māju. Līvānos atklāja Jāņa Stara fotoizstādi Klimats, Namībija un Laime. Jēkabpilī pagājušā gada novembrī eksploatācijā tika nodota jaunā katlu māja Ķieģeļu ielā, kur uzstādīts šķeldas apkures katls ar jaudu 1,5 MW. Aizvadītās nedēļas nogales stiprais sals parādīja, ka jaunā katlu māja lielā salā nespēja saražot nepieciešamo siltuma apjomu. Tādēļ bija brīdis, kad Ķieģeļu mikrorajona daudzdzīvokļu mājās radiatori bija knapi remdeni. Lai labotu situāciju, bija jāpalaiž arī vecā ar gāzi kurināmā katlu māja, bet tas prasīja laiku. Dažā labā Ķieģeļu ielas mājā bija pazemināta temperatūra, kamēr mēs šo te procesu apguvām, kādā veidā to veikt. Jo tas bija jauns, līdz šim nevarēja to izdarīt, par cik nebija tik augsts. Un uznāca augstums, tad nācās to darīt. Bet tagad viss, tā saka, ir normalizējies, un turpmāk būs mums skaidra rīcība, un nekādu problēmu vairs nevajadzētu būt. Uzņēmumā SIA Jēkabpils siltums skaidro, ka īstenojot jaunās katlu mājas projektu, jau bija plānots lielāka sala laikā palaist siltumu arī no vecās katlu mājas. Tāda sali, tad, kad vajag pieslēgt šo te, veco katlu māju, tādi sākas kaut kur no mīnus 12 grādiem. Nu, tādi sali it kā nav tik bieži, lai turētu liekas katlu mājas jaudas. Tāpēc arī tas projekts tāds bija, kad nodrošina šajā diapazonā, bet tad, ja ir lieli augstumi, tad pieslēdzas ar gāzi. Ar pašas katlu mājas darbību problēmu nebija. Darbojās labi, sasniedza uzdotos parametrus, kas bija paredzēts jau būvdarbu gaitā, kādi bija plānoti. Nu, protams, ir daži defekti, kas tur rodas, kā jau parasti, tā kā sāk nopietni darbināt, bet visā visumā labi. Arī Tvaika ielā kūp gan jaunās, gan vecās katlu mājas skursteņi. Par Tvaika ielu uzņēmumā Jēkabpils siltums jau iepriekš informēja, ka šajā ziemas sezonā paralēli jaunajai katlu mājai tiks darbināta arī vecā. Bargo salu katlu mājas pārcietušas bez problēmām. Vecā katlu māja darbojās ar pilnu jaudu, un jaunā arī nu, ar daļēju jaudu. Bez tam tur tiek iepirkts siltums vēl no neatkarīgā ražotāja. Tas ir SIA Ošukalns, tur siltuma bija pietiekami un viss tika nodrošināts. Jaunā katlu māja darbojas labi, tur nekādu problēmu nebija. No vecā ir vecā, nu tā arī darbojas. Jau informējām, ka Jēkabpilī pērni tika uzbūvētas un nodotas eksploatācijā divas jaunas katlu mājas, kas darbināmas ar šķeldu – Tvaika ielā un Ķieģeļu ielā. Abu katlu māju būvniecības projektus finansiāli atbalstīja Eiropas Savienības kohēzijas fonds. SIA Jēkabpils siltums siltumenerģijas tarifs pērni decembrī bija 61,34 € par megavatstundu, bet no šā gada 1. Janvāra tas ir nedaudz paaugstināts – 65 € par megavatstundu. Laikā, kad Latvijā valda sals, Līvānu stikla un amatniecības centrs piedāvā izstādi par saulaino un karsto Āfrikas valsti Namībiju. Fotomirkļus ceļojuma laikā iemūžinājis akciju sabiedrības Latvijas finieris padomes loceklis Jānis Staris, kurš aizraujas ar fotografēšanu. Izstāde Klimats, Namībija un Laime ir Jāņa Stara pirmā personāla izstāde. Fotogrāfs stāsta, ka sapnis par došanos uz Namībiju viņam bijis kopš pagājušā gadsimta 90. Gadiem, bet īstenojies 2021. Gadā. Ceļojuma laikā viņš devies pie vietējās cilts Himbām. Šīs cilts pārstāvjiem ir pirmatnējiem cilvēkiem līdzīgs dzīvesveids. Himbas, ja skatās no zaļā kursa viedokļa, ir gandrīz perfekti. Viņi nemazgājas, viņi neģērbjas, viņiem nav jāsildās, nav jākurina liels daudzums kurināmā, viņiem nav mantu, bet viņi ir lopkopji un viņu laiks paiet rūpējoties par aitām kazām govīm, bet viņiem paliek daudz brīva laika, lai varētu sarunāties saviem ģimenes locekļiem, draugiem, uzdziedāt, padejot, nodarboties ar sportu.
Himbu pārstāvji lielākoties nestrādā algotu darbu un neskolojas. Viņi raduši iztikt ar to, ko daba piedāvā. Lai sildītos un gatavotu ēst, viņi izmanto tikai biokurināmo. Savukārt ķermeņa kopšanai tiek izmantoti dūmi, kas rodas, dedzinot aromātiskus augus un sveķus, okera pulveris un citi dabas materiāli. Viņiem nav elektrisko ierīču, nav ne stikla, ne betona, nav arī citu mūsu ikdienā pierastu lietu. Tomēr viņi ir ļoti laimīgi cilvēki. Tā novērojas Jānis. Viņi gan ir informēti par to, kas notiek pasaulē. Viņi zin, ka ārpus viņu ciemiem arī ir pasaule. Taču Himbām patīk šis dzīvesveids. Viņi kaut kā ar dažiem izņēmumiem neaugst doties uz pilsētu. Pārliecinājos par to, ka, lai cilvēks būtu laimīgs, nav vajadzīga nauda un mantas. Tikai žēl, ka mēs te Latvijā dzīvojot, diemžēl nevaram atļauties Himbu laimi, jo mums ir jārūpējas, lai mums būtu IKP, lai mēs varētu savus procentus no sava IKP veltīt aizsardzībai, lai mēs vispār varētu pastāvēt. Himbām ir paveicies, viņiem nav agresīvu kaimiņu. Fotogrāfiju izstāde par Namībiju un Himbu cilti Līvānu stikla un amatniecības centrā būs skatāma līdz 29. februārim. Jēkabpils novada kūkās kāds vīrietis konstatējis, ka viņam piederošajā saimniecības ēkā iekļuvuši zagļi, uzlaužot durvis, iekļūt telpā un nozagt zāģis, radot īpašniekam materiālos zaudējumus 230 eiro apmērā. Arī Jēkabpilī notikusi ielaušanās privāta īpašumā. Kāds vīrietis konstatējis, ka viņa privātmājai ir atvērts loks un nenoskaidrotas personas iekļuvušas mājā. Materiālie zaudējumi vēl tiek precizēti. Abos gadījumos valsts policija uzsākusi kriminālu procesus. Savukārt Jēkabpilī kāda dzīvojamā nama pagalmā vīrietis konstatējis, ka nenoskaidrotos apstākļos ir izsists viņam piederošās automašīnas Audi aizmugurējais gaismas lukturis. Valsts policija skaidro notikušā apstākļus. Aizkrauklis novada Koknesē 8. janvārī izcēlās ugunsgrēks vienstāva dzīvojamā mājā, kas izbūvēta kopā ar saimniecības ēku. Ar atklātu liesmu dega mājas jumta konstrukcijas un bēniņi, saimniecības ēkas jumta konstrukcijas un bēniņi, kā arī malkas šķūnis. Notikuma vietā strādāja 12 ugunsdzēsēji glābēji no Aizkrauklis, Pļaviņām un Jaunjelgavas, bet dzēšanas darbus apgrūtināja zemā gaisa temperatūra. Dzēšana ilga nepilnas 11 stundas. Dienas centrs kopā būtu aicina Jēkabpils novada seniorus uz tikšanos ar policistiem. 10. janvārī 2012. Dienas centra telpās Brīvības ielā 258A viesosies Valsts policijas, Zemgales reģiona pārvaldes, Austrumzemgales iecirkņa prevencijas grupas darbinieki, kuri senioriem stāstīs par to, kā pasargāt sevi un savus tuviniekus gan mājās, gan uz ielas. Apmeklētāji tiks informēti arī par to, kā neiekrist krāpnieku lamatās. Senioriem būs iespēja uzdot jautājumus un saņemt praktiskus padomus, kā rīkoties konkrētās situācijās. Jēkabpils 3. Vidusskolas sporta manēžā aizvadītas Jēkabpils novada atklātās sacensības vieglatlētikā telpās Daugava 2024. Sacensībās piedalījās 75 dalībnieki, un jēkabpilieši sevi vislabāk pierādīja augstlēkšanas disciplīnā. Tajā augstvērtīgākos rezultātus sieviešu konkurencē guva Dagmāra Midzene un vīriešu konkurencē Eduards Soroks. Visi sacensību rezultāti skatāmi Jēkabpils sporta centra mājaslapā. Turpinot iesāktās tradīcijas, sacensību laikā tika sveikti Jēkabpils novada sportisti, kuri 2023. Gada sezonā labojuši Jēkabpils novada rekordus. Atzinības raksti tika pasniegti 12 sportistiem. Pirmās slidošanas sacensības Jēkabpils sporta hallē jau aizvadītas, bet 15. janvārī hallē sāksies nākamās sacensības. Tas būs sacensību ātrās slides 4 posmu seriāls, kur katrā posmā dalībniekiem būs jāveic cits uzdevums. 15. janvārī jāslido 5 apļi, 12. februārī atspole, 11. martā biatlons, savukārt 7. aprīlī sacensību seriāls noslēgsies ar uzdevumu līkloči. Sacensības notiks 5 vecuma grupās vīriešiem un 5 sievietēm.
Lai piedalītos nepieciešamas slides un cimdi, kā arī aizsargķīveres, kuras nepieciešamības gadījumā nodrošinās organizatori. Dalībai sacensībās var pieteikties elektroniski vai arī klātienē sacensību dienā. Sīkāka informācija Jēkabpils sporta centra mājaslapā. Līvānu novada pašvaldība aicina novada iedzīvotājus piedalīties aptaujā. Aptaujas mērķis ir noskaidrot iedzīvotāju viedokli par novadā paveikto 2023. Gadā, par pieejamo pakalpojumu kvalitāti, kā arī par dzīvi novadā kopumā. Aptauja ir anonīma. Tās rezultāti tiks izmantoti apkopotā veidā. Aptauja norit līdz 1. Februārim elektroniski. Saite atrodama portālā Jēkabpils laiks. 10. Janvārī pulksten 10:00 Salas bibliotēkā norisināsies tikšanās ar Māru Bītāni. Būs stāstu lasījumi, piedalīsies arī Salas vidusskolas 11. Klase. 12. Janvārī pulksten 13:00 Biedrības cerību sala telpās norisināsies organizācijas 15 gadu jubilejas pasākums. Tajā piedalīsies arī dienas aprūpes centras cerība un viesi no Pļaviņu dienas centra. 12. Janvārī no pulksten 18:00 Jēkabpils novada bērnu un jauniešu centrā, ik viens Jēkabpils novada jaunietis aicināts apmeklēt jauniešu saliedēšanās pasākumu, kura laikā varēs atrisināt vēl neatrisinātos notikumus vēsturē, iejūtoties detektīvu lomā. Aicināti piedalīties jaunieši vecumā no 13 līdz 25 gadiem, līdzi jāņem groziņi, jo pēc mistērijas atrisināšanas būs diskotēka. 13. Janvārī pulksten 9:00 Mežāres tautas namā sāksies Jēkabpils novada teātru skate, kurā piedalīsies visi novada teātru kolektīvi. 13. Janvārī pulksten 19:00 Viesītes kultūras centrā Sēlija izskanēs koncerts, kurā Sēlijas deju kolektīvi izdejos vairākas jaunradītas Sēlijas dejas. Savukārt no pulksten 11:00 līdz 17:00 kultūras centrā ik viens aicināts vērot jauno deju apgūšanas procesu. 15. Janvārī pulksten 11:00 Ābeļu tautas namā norisināsies Jānim Akurateram veltīts atceres pasākums. Tajā piedalīsies amatiermākslas kolektīvi un pasākums top sadarbībā ar Ābeļu bibliotēku un Ābeļu pamatskolu. Līdz 15. Janvārim Viesītes bibliotēkā interesanti var apskatīt divas literārās izstādes. Viena ir veltīta dzejnieka Klāva Elsberga 65 gadu jubilejai, savukārt otra – rakstnieka Jāņa Leiņa 70 gadu jubilejai. 19. Janvārī pulksten 18:00 pie Jēkabpils tautas nama ik viens aicināts apmeklēt barikāžu atceres pasākumu. Būs ugunskurs, muzicēs kapela Kreicburgas Ziķeri. Apmeklētāji aicināti dalīties savos atmiņu stāstos. Līdz 30. Janvārim Sēlpils tautas namā skatāma Liepājas mākslinieka Alda Kļaviņa fotogrāfiju izstāde no pastaigu dienas grāmatas.